Re, viss ēters ir te! Pie kultūras centra Siguldas Devons uz sniega fona izceļas sarkans mākslas objekts. Tas ir tēlnieces Solveigas Vasiļevas darbs ar nosaukumu Skūpsts. Un tas aicina Devonu aplūkot mākslinieces izstādi bez robežām. Tā ir refleksija par radītāju nolūkiem un cilvēku tajos. Šis ir tā kā tāds lidojošais šķīrs, gandrīz, kur var teikt, kad materiālā pasaule mūs būs pilnīgi, kā saka, novedus līdz kraham, ja, tad mēs iekāpsim lidojošā šķīvi un aizlaidīsimies vienkārši. Protams, tas ir joks, bet darbi tiecas apstrīdēt realitātes robežas. Ar divām cikliskām un reflektējošām instalācijām, ar lielformātā gleznotām čūskām, kas tiecas savīt šķietami nesavījumo. Un vēl tā ir video instalācija kā divkoju starp uguni un ūdeni. Tā kā viss šis stāsts tiek stāstīts cauri polaritātēm. Es aicinu skatītāju drusciņu nomest filtrus un saprast, ka viņa pasaule apkārt ir daudzslāņaina, daudznozīmīga, visvisāda. Un vispār ir ārpus materiālā ir vēl kaut kas, ko Dievs piedāvā, protams. Šī izstāde Siguldas Devonā būs skatāma līdz 5. februārim. Telniecības darbi ir skatāma arī Siguldas jaunajā pilī. Tā ir Aivara Gūbja un viņa meitas Bārbalas Gūbas darbu izstāde Es esmu es. Šonedēļ Aivaram Gūbim aprit 90 gadi, un reti, kurš nav redzējis viņa skulptūras, pieminekļus un bareljefus, valstī svarīgās un zīmīgās vietās. Kā teica mākslinātniece Ruta Čaupova, tad Aivaram Gulbim visi darbi ir lidojumā. Un plus viņa bija unikāla arī ar to, kad viņa bija diezgan lieli smagi un nobalansēta uz vienu punktu. Izstādē divās pils telpās šī Gulbja telniecības valoda ir lasāma neliela izmēra skulptūrās. Šo dinamiku pārtver arī Bārbalas Gulbas stikla darbi, kas organiski saplūst ar viņas tēva skulptūrām ģipsī, marmorā un metālā. Es vēlējos parādīt to lidojumu tēmu Aivara Gulba darbos, krītošo eņģeli, ikaru, krītošo jātnieku, jo tas ir daļēji, kas ir simboliski mans tēvs mūžu nogalē, tagad, ka viņam ir 90. Darbus atlasījām, mēģinājām tā kā pārī. Divi pa divi, divi zirgi, mazais, lielais, divi lidojošie. Un savus darbus es tā kā pieliku, kas varētu būt parādīt, tā kā, nu, kad man ir līdzīga domāšana, vai arī, kad tēva darbība ir ietekmējusi arī mani kā mākslinieci. Aivara un Bārbalas Gulbju izstāde Siguldas jaunajā pilī būs skatām līdz 26. februārim. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.